Labs vakars, Latvijas radijas klausītāji! Mans vārds ir Ēriks Zebs. Šodien kolonisātas skan nu kolonisātas. Jā, jūs napursa klausējāt. Mēs esam atbraukuši cīmā iz Sakstagala pagostu iz Franča Trasūna muzeju kolonisāta. Šodien, kūpā ar muzeja direktoris pīnokumu izpirdētoju Intu Deksni, izzinosim kolonisātas vēsturi i bazneickunga politiķe literāta Franča Trasūna dzēvis gojumu un jo personēbu. Sāta. Vēsture ir diezgan interesanta. Trasunišam patīt pēc dzimbūšanas atcelšanas 1861. Gadā, tā kā visā Vitebskas gubernijā jūtot, kad atceļ, un īpaši nok no Ružanas puses, bet īpiek zemi Sakstagalā, par tik par cik Sakstagalā ir bijusi valsts mūža, ko varā zemnieki izagodoties. Nu, attiecīgi izagodojas zemēti un sok poši saimnīkot, izveidoja lielu stabilu saimnīcību. I cik ilgi Trasunīte dzēvo? Trasunīte dzēvoja līdz pat 1941. Gadam. Kad tūs pādējus Trasunīte dzimtes postovis, kuri te dzēvoja, aizsūtā to laceļojumu uz Sibīriju. Kolna sāta. Pirmo telpa, kurā mēs ieejam dzimtajā mojā, tos ir sincis, un sincos mums ir izveidoti senīs atdzēvis priekšmeti, kuri pie itīnā napīcīšami saimniecam, lai varētu veiksmīgi vadāt savu itīšķu dzēvi. Atrodami gan dažāda veida mola pūdi, gan sīras spīdis, gan svīsta kiernis un tam neidzēgas līteņas. Nu, tas ir saimis gols. Jā, tātad viena no pirmām telpam, kurā Trasuna ir pēc atnokšanas uz Sakstagalu, ir arī dzēvoši. Jā, jā, vārākā jī bija liela saime. Trasuniem bija 7 dāli, tā kā vītis vajadzēja arī dīzgan daudz. Jā. Nu, lūk, un vecajā galā tad ir dzēvoši, un patreiz te mums ir īkordota jauna pamata ekspozīcija, kur ir ar tādu domu īkorda, tā kā tikko Trasuni ir aizvojuši projām, un tad mums ir visādas to laika rītis arī atceros, sokot ar gultu un klot šilpeļēti pieliktu ar steļļam, kas bija neatņemama sastāvdaļa, jā, lai varētu vispār vīza godoties un tikt pie kaut kādam drābiem, jūs jau nevarā nopiekt tikai mūsdīnos. Arī ir kumodi, ratiņš, varu sakot, viss tas, kas ir bijis nepieciešams kādreiz cilvēkam, lai es varētu veiksmīgi eksistēt. Protams, arī krostis, kurai ir kādreiz bija, protams, arī funkcija teikt, ka tik cepa maizēti. Nu, mēs uzdodos maizēti, tie mēs vairs izcept nevaram, bet apsildāti to telpu ar to mēs gan varam. Jā, to tiešām jūt, ka ita sanēdzinot ar sinciem ir siltoks. Sincis neko pesildātis, bet tāds soltīs, solto telpa, kurā arī zīmā leduskapa, tā kā sēnījums latviešiem nav bijis. Tā, ka zīmā tur varā vasarā jau uz pagrebeņa goja. Nu, aita, tā kā saime dzēvē, protams, jau būtu siltokai telpai. Rītojums telpā ir apmēram tāds, ka pēc aprakstiem, kā es bijis Trasunu laikā, jā, atskaitot vienu stīvrēti, kur mēs tēdi simboliski ikotom par gūdu Franča mammai Īvai, par tik par cik jie ir bijusi gan aktīva rūpdarbniece, gan arī vispār aktīvs cilvēks, un cilvēks, kurš saturo 7 dālu saimi kūpā, nu, protams, ka tam cilvēkam kaut kāds gūts ir jodu. Līdz ar to ir ikotots tātad arī stīvrēts. Jā, kas mēs arī sautās Ievas stūrītis. Unikāla vietība ir patafons, kurš ir piederījis Jezupam Trasunam. Franča Trasuna broļa dālam, kurš arī ir bijis saimes deputāts un pazīstams cilvēks. Jā, jis ir darba kortēbā, tā kā reizi mēs jau arī atskaļam, bet tā ļoti saudzīgi par tik, par cik tomēr tie ir diezgan tāda gan vaca līta, gan arī ļoti vietēga, jo Jezupam jau bija viena no svarīgāko vietu. Mums ir Jezupa ir arī liela plaša kolekcija krojumā, jā, jo jis bija gan izglītots cilvēks, gan arī kulturāls, un viņam bija ļoti daudz savokts to laika komponistu darbu izlases. Bet paša sākas arī ir, no principā, aptuveni 150 gadu vecas. Un plus, mīnus, jā.
Nelūku tīsos ir tikpat vācis, protams, kāds baļķēts, ja teiksim, ja mēs runājam par guļbūvi sāku, ir nūmāņēts, jā, bet būtībā tas ir sazaglabojis no tīm laikiem. Un, sapcītu, mēs, Ērika, tevi stovam tagad uz vacīm trasonu greidis dieliem. Oh. Jā, dzentes telpā ir tāds unikums, ka mājājam greidu un mēs arī konstatējam, ka pīci dieli var ir... Labi, esam, mēs jūs arī esam atstojuši, jā, un ie arī patīsēja vācijas krēķi, es arī toši, man jūs to stājas šaurus dienēšus, un neicinus, nu tad agrok pībija, cik kūks ir, diametrā plots, tik arī tātad būs tas grēdis dievs plots. Nu, mums ir te īpašo lūma šūrēs pārstāvīstības gaistīgi dieviem, varbūt kādu spāku paimt. Jo trasu ir beidzis seksta dzimta un arī ilgdzīvoto dzimta. Noteikti. Strodēgi ir bejuši. Noteikti tu mēs paimsim un censimies arī nodot radējas klausētojumu un vārotojumu Facebookā. Jā, un kuri uzskatās, ka tas tā caur moderniem leidzekļiem tā ir nātnūk, nu tad ir jobrauc pašam, jopastu. Kolna sāta. Tagad iesim klietī. Klietī mums jums savukot ir... Dažnai dažādoki senīs atzēmis priekšmeti, kurus arī cilvēki ikdīnā izmantojuši. Nu, protams, dažām priekšmetam ir tikai elements nu, to priekšmeta, jā. Bet vītēji iedzīvotāji mums ir laipni ir jūs sadovinoši. Mums ir dzietnavas, kuras ir darba kortēbā un jūs izmantoja koziņīgi. Un arī tie ekskursanti, kuri grib parodāt, ka ir spiecīgi, jī var izmantot. Ērik, kā būs? Pamīginosi? Es teikšu gūdīgi, es nekad nāsu darījies, bet nu var jau pamēģināt. Viņi tie pasaulē. Vis. Tikai jūtas, ka meitu darbs un ar vīnu rūku. Ar vīnu rūku grīšu, ar otru graudu spīberi klātu. Tā, tikai graudu navā, vai? Šodien navā. Ir izvoki, vai sezona nav sokusies. Jā. Bet kā vārķi nodzīmēs, bet es maisīšu cilvēku graudu. Te nav uz problēma. Es domāju, tu mēs īliksim pēc kādā citā raidējumā. Mums ir poķinīgi rastomināvuši maisu. Jā, jā. Grīvudu. Nā, nā. Garšēgi, garšēgi. Pošam olums jau vien mārā. Protams, tas, kas ir radiet savam darbā, savam rūkam, tas vienmēr ir labūks. Nu, lūk, tad. Kortējais objekts, kas mums ir teritorijā, tas ir akmens ar dīva bauslēgumu. Akmenī ir īciestas visas 10 dīva bauslēdes. Ceļeņu dā akmeņi esam nūklojuši ar smulkiem akmistaņiem. Dzeve jau nav rūža durs. Protams. Un arī ejot pie akmeņa, nu ceļeņu nevar salasēt, kas tī rakstīts, ir jopīt klotu. Jo izlasa, un mēs ceram, ka kādam kaut kas arī aizekersīs. Vai vismaz uz pordūmam tiks uzvadnots. Un, ja jām tos pordūmas būs garokas, tad blokus ir novītots. Skaists sūleņčus, kura var pasēdēt un padūmot. Arī pordūmot. Nu, varbūt tapt. Kolna sāta.